Re, viss ēters ir te! Jau 70 dažādu spēku ratu no Latvijas aizceļojuši uz Ukrainu, lai tur palīdzētu cilvēkiem pārvietoties kara laukā. Un pavisam īpašu auto Ukrainas armijai nodevuši arī mūsu motosportisti. Tas ir speciāli aprīkots spēku rats vairāk kārt piedalījies Dakāras sacensībās un pārvarējis Saharas tuksnes. Turpina Dāvids Rēdenfelds. Šis ir ļoti īpašs auto. Tas 5 reizes piedalījies Dakāras sacensībās, pārvarējis Marokas akmeņus, Lībijas smiltis un bijis uzticams atbalsts vēl daudzās citās sacensībās. Šī auto stūrmans bijis Jānis Gaigals, kurš ar komandu un šo auto bijis atbalsta personāls Jānim Vinteram. Mēs viņu varam saukt par kaujas zirgu, kurš ir cienījams un mums ļoti mīļš. Un tā ir sporta mašīna, satiksmē viņi nepiedalās, Dakārās viņi nobraukusi apmēram 100 tūkstoši. Tā ir tehniskā atbalsta mašīna, kur bija jānodrošina Dakāras rallija reidu laikā pilnīgi autonoma dzīvošana, transports, remontdarbnīca, rezerves daļas. Tagad lemts, ka auto īpašības būs vairāk noderīgas Ukrainā nekā Jāņa Vintera saimniecībā, smej Jānis Gaigals. Auto nebūtu nav jauns. Pēdējās sacensībās tas piedalījās 2009. Gadā, taču vecums esot viena no auto priekšrocībām. Auto aprīkots ar divām degvielas bākām, bez uzpildes tas var nobraukt līdz 1400 km, uzstādīta īpaša amortizācija. Ļoti spēcīga amortizācija, dubultā amortizācija, lāgas stiprinātas. Un vēl viena laba īpašība ir trešā. Vecums. Tā ir mašīna, kurai viss ir vienkārši. Tajā skaitā 4x4 un pazemināto var saslēgt manuāli, nevis spiežot kaut kādas pogas, kas bojājās un neklausa kādreiz. Mašīna ar uzpildītām degvielas bākām jau nodota, lai dotos ceļā uz Ukrainu. Jānis Gaigals saka, ka ar spilgtākajiem mirkļiem, kuri piedzīvot pie auto stūras, dalīsies, kad karam beidzoties varēs auto apciemot. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.